Saimniekošana laukos ir kā laimes spēle un ražas kvalitāti, kā arī apjomu ietekmē kā laikapstākļi, tā pareiz jaunāko tehnoloģiju pielietojums, atzīst zemnieki un lauksaimniecības nozares eksperti. Nu pat šai tēmai veltītā konferencē Rēzeknē ar speciālistiem tikās vairāk nekā 200 Latgales un Vidzemes zemnieku saimniecību pārstāvji. Konferenci organizē uzņēmums Skandagra Latvija ar mērķi īsi pirms aktīvās sezonas sākuma informēt lauksaimniekus par izmaiņām likumdošanā un pieredzi jaunāko fungicīdu un mēslojumu lietošanu. Lietas, kur mēs varam palīdzēt atsevišķi lietas saistībā atsevišķam šķirniem, lai būtu agrāk, teiksim, ziemā raža, lai būtu ziemsētība labāk, ja runiet par kausalām. Prasmīgi lietot šīs tehnoloģijas, gan atsevišķi ķīmijas, gan biostimulants mikroelementus, dod labāku iespēju šim augam dot to iecerēto ražu. Mūsdienu lauksaimniecība un augstas ražas nav iespējams bez fungicīdu lietojuma. Jo tas, protams, atkarīgs no gadiem. Mēs varam iegūt papildus ražas, lai pat pareizāk būtu teikt, saglabāt ražas līdz pat 2 tonnām uz hektāru. Speciālisti informē, ka šobrīd Latvijas lauksaimniecības universitātē notiek nozīmīgi ārpus sakņu mēslojuma izmēģinājumi, ar kuru palīdzību tuvāko gadu laikā tiks radīta trešās paudzes tehnoloģija, kas augamsvarīgus barības elementus satur nanodaļiņu formā un uzsūcas simtiem reižu ātrāk nekā citi mikroelementi. Tiek izmēģināti tieši šie lapu mēslojumi dažādās kombinācijās, dažādās devās, dažādos laikos un arī tajā skaitā mūsu jaunā 21. Gadsimta. Tehnoloģija, kas ir nanoplāciska. 30 dažādi varianti, 4 atkārtojumos. Par šogad gaidāmās ražas paredzamajiem apjomiem un kvalitāti lauksaimnieku un speciālistu viedoklis dalās. Pērnā gada vasaras un rudens Lietuvas ietekmēja laukus visās 3 Baltijas valstīs, kas kavēja vai pat darīja neiespējumu vasarāju novākšanu un ziemāju sēju. Arī Lietuvā lielākie zaudējumi skāra zemniekus valsts ziemeļaustrumos. Tā ir Latvijas un Baltkrievijas robeža. Tur lauki ciet visvairāk, jo ir lauksaimnieki, kuri nenovāc pat 50 līdz 60% sējumu. Ir lauksaimnieki, kuri rudenī tomēr paspēja iesēt un tagad gaida pavasari, lai redzētu, kas un kā pārziemoja. Bet cits jautājums ir par lauksaimniekiem, kuri šajā, teiksim, īsajā laika periodā rudenī nepagūva veikt sēju. Es personīgi vienmēr esmu liels optimists un saku, ka laika apstākļi nevar 3 gadus pēc kādas mūs tik stipri novārdzināt. Es domāju, ka viss būs labi un raža būs laba. Sēja, tas ir visā Latvijā tā lielākā problēma, kad ir iesēti ļoti maz ziemāji, gan graudaugu, gan rapšu. Tā ir arī zemgulē ļoti liela problēma. Ja arī tik iesēja, tad viņi bija ļoti maziņi un mēs nezinām, kas tagad pavasarī notiks. Nākamās plašāka mēroga tikšanās par pieredzi 21. Gadsimta tehniku un līdzekļiem lauksaimniecībā gaidām uz šovasar tradicionālajā Viļānu novada lauku dienā, kā arī Agrovīzijā 2018 Bauskas novadā.